Gleznotājs Vilhelms Purvītis pirms 90 gadiem ierosināja Latvijas Mākslas akadēmijā ieviest keramikas katedru. Par godu profesionālo keramiķu jubilejai no šodienas galerijā Daugava būs apskatāma mākslinieces un keramiķas Līgas Skariņas izstāde Gaismas forma. Mākslinieca izstāde izveidojas iedvesmojoties no specifiska mūzikas žanra. Gaisma, akmens masas formu un mākslinieca sajūtu ritmi kopā veido šo spēli. Formas sevi ietilpina gaismas stāstus, ritmu spēles un meditatīvas noskaņas. Keramikas kompozīcijas papildina arī fotogrāfijas, kas kopā veido formas un gaismas mijiedarbību. Barokālā stila gaisma līnijas ir tapušas ar Franču Bībera baroka stila mūzikas pavadījumu. Gatavojoties izstādēji, man ļoti iedvesmoja baroka mūzika. Es biju pati pārsteigta, ka es to sev atklāju, un es pat nepamanīju, ka zīmējot skices, man visa līnija ritmi kļūst barokālāki, nekā es to darīju agrāk. Mākslinieci savus darbus dēvē par gaismekļiem, piedodot tiem vieglumu, noskaņu un sajūtu tēlus. Savienojot keramiku ar fotogrāfiju, viņa tiecas veidot telpiskus stāstus un dot senajam materiālam mūsdienīgu elpu. Kā pamat materiāls izstādes darbos izmantot baltā akmens masa un porcelāns, kas apstrādāta ar dažādām keramikas tehnoloģijām. Izstādes darbos gaismas klātbūt mākslinieci pielīdzina savai enerģijai – just, domāt un darīt. Tātad dzīvot. Liene Laviņdzintars Spriņas, Latvijas televīzija.